Kāda pasažiera sestdienas vakarā Dienvidkurzemes novadā piedzīvojusi autobusa šoferi seksuālas uzmākšanās mēģinājumu. Šoferis vispirms piedāvājis sievieti aizvest tuvāk mājām, pēc tam izteicis vēlmi samaksāt 5 eiro par intīmām attiecībām ar viņu un pēc saņemta atteikuma turpinājis sievietei sekot pa nomaļu lauku ceļu. Sieviete no iespējamas vardarbības izglābus pretim braucošas automašīnas pēkšņu parādīšanās. Šoferis uz laiku atstādināts no darba, kamēr uzņēmumā rit notikušā izmeklēšana. Policija lietu nav ierosinājusi, jo nav saņemts iesniegums. Turpina Inese Ķestere no TV Kurzeme. Autobusa šoferis piedāvāja aizvest tuvāk mājām un tad nepierunājams sekoja pa mežu. Piedāvājums – seks. Cena – 5 eiro. Par mani ķermeni tikko piedāvāja 5 eiro. Šādi ieraksts mikroblogošanas vietnē Twitter Rucavas pagasta iedzīvotāja Dita ierakstīja tulīt pēc notikušā. Lai arī ieraksts ir publisks, kameras priekšā rādīt savu seju viņa nevēlējās. Viņa stāst, ka sestdienas vakarā ar autobusu Liepāja Nīca aizbraukus līdz galapunktam, tur grasījusies izskāpt. Autobusa vadītājiem atklājot, ka atlikušos 10 km mēģinās veikt stopojot. Salonā vairs citu pasažieru nesot bijis un vadītājs piedāvāja aizvest tuvāk mājām. Sievieti piedāvājumu pieņēmus, bet tad intuitīvi iespējams sajūtus briesmas un tāpēc autobus palūgus apturēt pāris kilometrus pirms mājām, jo nav gribējis, lai vīrietis zina viņas dzīves vietu. Un tad viņš teica, man sen nav bijis, vai tu vari man palīdzēt, tā kā man sen nav bijis seks, un tā kā man ļoti gribās, un tā kā es nevaru dabūt, un es viņam teicu, nu, man neinteresē, un tā kā es sāku iet. Tā kā pa to stāvu ceļu viņš man pasauca apakaļ. Ar to viņš sāk tā kā izsaucās tā kā 5 eiro. un tā kā es biju tik pārstīta, es vienkārši sāku tā kā smieties. Un tad es viņam tā kā pārjautāju, vai tu man piedāvā tā kā 5 eiro par seksu. Un viņš teica tā kā jā. Nu jā, tas man izraisīja tā kā smieklus tajā brīdī. Un tā kā smējos un teica, nu šities nav mans. Un es vienkārši sāku nu, enerģētiski iet māja virzienā. Tomēr tūlīt sievietei smieklu pārgājuši, jo vadītājs izkāps no autobusa un sācis viņai sekot, turpinot lūgt seksu. Tā kā ceļš ir nomaļš, sieviete baidījusies par savu drošību un jau sagatavojas asargāzes baloniņu, kā arī steidzīgi zvanījusi savam draugam. Uzmācīgajiem sekotājiem apstāties likus vien kādas vieglās automašīnas negaidīt parādīšanās. Tieši tajā brīdī viņš ieraudzīja to mašīnu, viņš tā kā apstājās. Uzreiz tā kā likās tā kā nomainās personība, viņš prasīja, tu gribi, lai es eju prom? Un es teicu, jā, un te viņš pagriezās un aizgāja. Sievietes ieraksts vietnē Twitter izraisīs visai plašu rezonansi. Ar viņu jau sazinājusies gan autotransporta direkcija, gan autobusu vadītāja darba devējs Liepājas autobusu parks. Šāda uzvedība nav mums pieņēmama, šāda komunikācija ar pasažieriem. Mums noteikti pasažieru droša nogādāšana gala mērķi ir primārais mūsu darbības mērķis. Veiksim izmeklēšanu, ja apstākļi apstiprināsies, noteikti šis cilvēks vairs ir mums netādās. Viņš pie jums strādāja ilgus gadus vai es samērā nesen sācis? Es šobrīd nekomentēšu un mēs, kad pabeigsim iekšējo izmeklēšanu, tad varam sazināties. Cietušais ir šis cilvēks, šī sieviete. Mēs ar viņu esam sazinājuši un lūguši šo neatstāt, teiksim, sociālo tīklu līmenī, bet tomēr vēršas policijā ar iesniegumu. Autobusa pasažieris sarunā ar TV Kurzem apstiprināja, ka rakstīs iesniegumu policijai, jo viņai arī nepatīcis īs pirms notikušā novērotais šofera draudzīgums pret autobusā braucošām pusaudzēm, kas līdz domāt, vai viņš šāds piedāvājums neizsaka vēl kādai pasažierei. Konkrēto vadītāju sieviete redzēs pirmoreiz, lai gan šajā maršrutā brauc regulāri un aprakst viņu kā nepilns 30 gadus jaunu ūsainu vīrieti. Valsts policijā informē, izmeklēšana sākta nav, jo nav saņemts neviens iesniegums. Jāpiebilst, ka iesniegumu policijai sola rakstīt arī autotransporta direkcija, aicinot izmeklēt incidentu, kur notikusi gan sabiedriskā autobusa neatļaut novirzīšanu no maršruta, gan uzmākšanās pasažierei. Ines Ķestere, Justs Kurvins, Aigars Breč, TV Kurzeme.